Svēto rakstu lasījums no Apustuļu darbu grāmatas 9. Nodaļas. Damaskā bija kāds māceklis vārdā Hanānija. Kungs uzrunāja viņu parādībā. Hanānija. Viņš atbildēja, redzi, kungs, te es esmu. Bet kungs viņam sacīja, dodies uz taisno ielu un Jūdas mājā uzmeklē Tarsieti vārdā Sauls. Redzi, viņš lūdz Dievu. Un ir redzējis kādu vīru, vārdā Hanānija, ienākam un uzliekam viņam rokas, lai viņš atkal varētu redzēt. Hanānija atbildēja, kungs, es no daudziem esmu dzirdējis par šo vīru, kādus ļaunus darbus viņš darīs svētajiem Jeruzālemē. Šeit viņš ir ieradies ar virspriesteru pilnvarām apcietināt visus, kas piesauc tavu vārdu. Bet kungs viņam sacīja, dodies turp, jo šis vīrs ir manis izredzēts darbarīgs, lai nestu manu vārdu tautām un ķēniņiem un Izraēla dēliem. Es darīšu viņam redzamu, kas viņam mana vārda dēļ būs jācieš. Un Hanānija devās uz to namu un uzlicis rokas viņam sacīja, brāli, Saul, kungs Jēzus, kas tev parādījās ceļā, sūta mani, lai tu kļūtu atkal redzīgs, un tiktu piepildīts ar svēto garu. Tūdaļ no viņa acīm nokrita it kā zvīņas. Viņš atkal redzēja un cēlās kājās un tika kristīts. Viņš paēda un atguva spēkus. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pateicība Dievam. Notikums uz Damaskas ceļa ir viena no tādām ļoti labi zināmām daudzos pat mākslas darbos atainotām Bībeles ainām. Un tas ir tāds spilgts, mistiskas, garīgas pieredzes atainojums. Jūs atceraties, jauns, enerģisks cilvēks, šis Sauls no Tarsas, būdams dziļi pārliecināts un labi skolots farizejs ar patiesu dedzību, ir jau kādu laiku apkarojis jaunas, nepazīstamas pārliecības un ticības sludinātājus un piekritējus Jeruzālemē. Viņš tajos ir saskatījis sentēvu ticības zaimotājus, tādus, kuru izraisītās svārstības sabiedrībā ne tikai rada politiskus draudus, bet daudz vairāk var izsaukt Dieva dusmas, sagraut cerību uz atbrīvošanu un Dāvida ķēniņu valsts atjaunošanu. Taču, lasot rakstos par viņa klātbūtni pirmā kristīgā mocekļa Stefana nogalināšanā, tas ir brīdi pirms šo vajāšanu uzsākšanas, var nojaust vēl kaut ko tīri cilvēciski, varbūt pat briesmīgāku. Apustuļu darbu grāmatas iepriekšējā nodaļā mēs lasām šādus vārdus. Bet Saulam Stefana nogalināšana bija paprātam. Tajā dienā sākās lielas vajāšanas pret draudzi Jeruzālemē, un visi, izņemot apustuļus, izklīda pa Jūdejas un Samarijas zemēm. Sauls postīja draudzi, gāja pa mājām, rāva no tām ārā vīrus un sievas un meta cietumā. Redziet, tie vārdi, kas apraksta Saula izjūtas un rīcību, neliecina par kādu labi apsvērtu darbības plānu, par grūtu, bet no kāda, kaut arī varbūt maldīga priekšstata, nepieciešamu izvēli lietot vardarbību, pār tīri reliģiskas vai politiskas apziņas vadītu pasākumu. Ja lasījām, ka Saulam Stefana nogalināšana bija paprātam, tad tas ir labs un tomēr varbūt nedaudz maigs tulkojums. Ja vien vārdos paprātam neieliekam arī diezgan dziļu, emocionālu apmierinājumu, kāds ir nolasāms grieķu tekstā.
Turklāt arī pati Stefana nogalināšana tiek apzīmēta ar vārdu, kuru drīzāk būtu jātulko kā noslepkavošana. Manuprāt, mēs varam nojaust kaut ko par šī jaunā cilvēka personību. Ja vēlaties kaut ko neveselīgu, kaut kādu klusu prieku par šīm zvērīgajām izrīcībām, jo tieši tajā dienā, tieši ar to, tūlīt arī sākās masveida vajāšanas. Un tieši Sauls vadīja ļaudis, kas kā lasām rāva no mājām laukā cilvēkus un postīja draudzi. Pat vārdā, ko lasām kā postīt, ir saskatāma netik daudz tīri praktiska, pragmatiska, kaut kā bīstama vai kaitīga, viņuprāt, nojaukšana, bet drīzāk atkal šī pieskaņa, šī iznīcināšana un pazemošana. Tas viss rada grūti atvairām nojautu, ka lielā reliģiskā dedzība, ar kādu rīkojās Sauls, patiesībā sevī slēpj arī kādu cilvēcisku traģēdiju vai personisku dvēseles tumsu. To tumsu, kuru kādā brīdī negaidīti pāršķēla atklāsme, mistiska pieredze Damaskas pievārtē, kur Sauls bija devies, lai turpinātu iesāktās vajāšanas vēl lielākā mērogā. Mēs lasījām, ka kristieši izklīda pa Samariju un Jūdeju, un Damaska bija tāda liela pilsēta, kurā daudzi bija patvērušies. Sauls bija ieguvis virspriesteru rakstiskas pilnvaras, viņus gūstīt un vest atpakaļ uz Jeruzālemi sodīšanai. Atceraties, Sauls tuvojās Damaskas vārtiem, un pēkšņi par viņu nāca atklāsme, balss no debesīm žilbinoša gaisma, kuras rezultātā viņš kļuva akls, darboties nespējīgs, nokrita zemē, un bezpalīdzīgs tika aizvests uz pilsētu. Kas īsti notika ar Saulu? Mēs varam domāt, ka iespējams viņš saskatīja dziļāko jēgu aiz tā, ko pats tik labi zināja šo farizēju mācību. Iespējams, ka viņš saskatīja kaut ko aiz šīm ārējām formām. Tikpat ticami, ka viņš varēja būt piesātinājies ar to ļaunumu, un sajūta, ka sāpju nodarīšana citiem paša sāpes nemazina. Citiem vārdiem varētu teikt, viņam pašam kļuva slikti no izlietajām asinīm, un tuvojoties Damaskai un apzinoties, uz ko viņš iet un kas tūlīt notiks, kādreiz saka, pašam sametās nelabi. Vēl cita iespēja, vajājot šo draudzi, redzot tos cilvēkus, ļoti ticams, ka viņš ieraudzīja mazliet cita veida cilvēka attiecības, cita veida attieksme, gan savā starpā, gan arī pret sevi, saskārās ar kaut ko, kas viņam īsti nebija skaidrs un pazīstams. Visdrīzāk tur bija viss šis kopā. Jebkurā gadījumā tā bija Dieva dota atklāsme, ka patiesībā viņš ir vajājis un apkarojis pašu Dievu. Un tās ir šausmas. To atskārst ir neiedomājams trieciens. Un tad ir skaidrs, ka var iestāties aklums, nesapratne, nespēja rīkoties. Bet šodienas
lasījuma kontekstā es gribēju iekļaut šo Saula personības un pieredzes raksturojumu tādēļ, lai nepaliktu nekādu šaubu par dažas dienas vēlāk Damaskā notikušā dramatismu, par to, ko mēs šodien lasījām. Saula panikai uz Damaskas ceļa gandrīz līdzvērtīgas nešaubīgi bija Damaskas kristieša Hananijas bailes, kad viņam parādījās kungs un lika doties pašam uzmeklēt šī jaunā ceļa gājēja lielāko vajātāju. Nopietni, kungs, man jādodas pie Tarsas Saula? Esmu pārliecināts, ka Saulam pa priekšu bija atnākusi ne tikai ziņa par viņa uzdevumu aizvest atpakaļ uz Jeruzālemi šos izbēgušos, paglābušos kristiešus, bet es domāju arī pietiekami skaidras ziņas par šo viņa tīri personisko dedzību, nežēlību, varbūt pat negantību. Hananija izsaka savas bažas dievam un baidās, ka došanās pie šī vajātāja ir vienkārši neprāts. Iejūtoties viņa situācijā, var iedomāties bailes, kas viņu pārņēma. Šķiet, redziet, dievam attiecībā uz Saulu un Hananiju bija savs plāns. Un Hananijam bija jākļūst par samierināšanas nesēju un jānodod vēsts visbīstamākajam ienaidniekam. Dodies turp, jo šis vīrs ir manis izradzēts darbarīgs, lai nestu manu vārdu tautām un ķēniņiem un Izraēla dēliem. Es darīšu viņam redzamu, kas viņam mana vārda dēļ būs jācieš. Viena no visaizkustinošākajām ainām visos svētajos rakstos neapšaubām ir šī Hananijas un Saula tikšanās. Hananija atrada visiem bailes iedvesušo vajātāju, vientuļu, aklu, bezpalīdzīgu, neko nesaprotošu. Visas sāpes un šausmas, ko Hananija bija jutis par to, ko šis cilvēks bija nodarījis viņa līdzgaitniekiem, māsām un brāļiem Kristus ceļā. Tagad pagaisa. Tas pats Dievs, kurš bija licis viņam doties pie Saula, tagad iemājoja viņa sirdī un raisīja tajā mīlestību un piedošanu. Tikai Dieva dotā līdzcietībā un pieņemšanā Hananija varēja sacīt brāli Saula. Brāli? Tiešām. Nešaubīgi. Tur nebija nevēsts no kādas liekulības vai tādas patronizējošas uzrunas. Nešaubīgi Hananija šādi spēja uzrunāt Saulu, tikai pilnīgi uzticoties Dievam un pakļaujot sevi pašu viņa mīlestībai, izdzīvojot to sevī. Vai vispār, jebkādās attiecībās, visa atslēga nav cilvēkos, kas spēj iemiesot Dieva mīlestību, kas uzdrošinās to darīt, uzrunājot mūsu vārdā, kuru vēl nesam vai nejūtamies cienīgi dzirdēt. Tāpat arī mums apkārt ir cilvēki, kuri to varētu sadzirdēt
kam tas ir vitāli nepieciešams. Sadzirdēt šādus vārdus no jebkura sev tūmā. Un no kuriem cilvēkiem sev līdzās savās attiecībās mēs paši visvairāk gribētu saņemt šādu izlīgumu apliecinājumu. Hananis vārdi Saulam bija apvienoti ar fiziska pieskāriena siltumu. Iztēlojieties, kā tas bija. Ar visu siltumu uzlikt rokas tam, kurš ir nācis tevi sagūstīt, izraut no mājas, iemest cietumā. Uzticoties kungam sacīt Saulam, es esmu nācis, lai tu atgūtu redzi, lai tu iemantotu svēto garu. Un raksti vēsta, ka tieši tā arī notika. Un kā zvīņas nokrita no Saula acīm. Šie divi saistītie notikumi, žilbinošā, satricinošā atklāsme, ko Sauls piedzīvoja tuvojoties Damaskai, un Hananijas pieskāriens veido visspožāko garīgas pieredzes, atzimšanas, transformācijas aprakstu svētajos rakstos, bet šie notikumi noteikti ir jāskata kā viens veselums. Vispirms cilvēkam ir jāierauga patiesība. Un redzēt patiesību, tas sagrauj vecās struktūras, priekšstatus un pārliecības. Tieši tas notika ar Saulu uz Damaskas ceļa. Bet, kā mēs zinām, šis notikums tajā brīdī viņu padarīja aklu, neko nesaprotošu. Nespējīgu rīkoties, nespējīgu visu to, ko viņš bija ieraudzījis, jeb kādā veidā integrēt, iekļaut dzīvē, atrast iekšēju izlīgumu un sajust, ko tagad darīt tālāk. To paveica Dieva mīlestības klātbūtne cilvēkā līdzās. Jo tā ir atbilde. Ja ieraudzīt savus maldus, grēku, savas dzīves patieso realitāti, bieži vien ir pieredze, ko salīdzina ar nāvi, tad mīlestības pilns pieskāriens ir atdzimšana. Jā, pat augšām celšanās. Mēs zinām, kāda izrādījās Saula augšām celšanās. Viņš saņēma svēto garu. Viņš tika kristīts, un kā rakstīts, viņš paēda un atguva spēkus. Es nezinu, kādēļ no jaunā Bībeles tulkojuma tas ir pazudis, bet raksti saka, viņš tad Damaskā pavadīja dažas dienas ar mācekļiem. Es esmu pārliecināts, ka šie jaunās dzīves pirmie soļi bija milzīgs izaicinājums, gan Saulam pašam, gan arī mācekļu kopībai. Neiedomājami svarīga skola otra pieņemšanā, piedošanā, mīlestībā. Tā, pēc tam sākot sludināt Damaskas sinagogās par Jēzu, ka Jēzus ir Dieva dēls, savu Kristus ceļa gājumu sāka viens no baznīcas pīlāriem, lielas daļas no jaunās derības tekstu autoriem, visietekmīgākais misionārs un draudžu dibinātājs vēsturē, bijušais Sauls, ko pazīstam kā apostoli Tarsa Pāvila. Bet kā jums šķiet, vai šāds notikums, šāda dramatiska pieredze pati par sevi ir pietiekama,
lai dzīve kļūtu piepildīta, lai būtu atrisinātas visas problēmas? Noteikti nē. Paša Pāvila raksti vēlāk liecina, ka iekšējo cīņu ar savām vājībām viņš ir turpinājis visu dzīvi. Un dažviet šķiet, ka varbūt ne viss un nevienmēr viņam ir arī izdevies. Taču milzīga atšķirība ir visas dzīves virzienā, ievirzē. Vai nu tu ej, vispār neiedomādamies, ka ir vērts un vajadzīgs ieskatīties sevi, padomāt par to, kāpēc tu rīkojies tā vai savādāk, kāpēc jūties tieši tā un ne citādi. Vai arī apzinies, ka esi ceļā nepilnīgs, sāpināts un citus sāpinājis, bet droši zini, tev klātesoša ir Dieva mīlestība. To ir iespējams piedzīvot. Tikai vispirms ir jāmācās ieraudzīt savu patieso stāvokli, savus motīvus, savus ievainojumus un to sekas. Neslēpjoties, nemānot sevi un Dievu, jo tikai tad ir iespējams sastapties ar šo pārsteigumu. Es vēl esmu dzīvs, par spīti visam. Acīm redzam, mani nes kāda lielāka mīlestības strauma, kas man ir pasargājusi līdz šai dienai. Un tad ir arī otrs jautājums. Vai šāda mēroga, vai šādas intensitātes notikums ir nepieciešams nosacījums dzīves pārveidei? Klausoties par Pāvila neparasto piedzīvojumu, nevilšas var rasties doma, bet kā man sadzīvot ar sajūtu, ka manā dzīvē jau šādas dramatiskas atklāsmes un pieredzes nemaz nav. Kā sadzīvot ar sajūtu, ka dzīve ir viens vienīgs izmisums kādam vai bailes, vai labākā gadījumā rutīna, un ka neko nav iespējams mainīt? Mēs ļoti gribētu, ka Dievs mums dara kā Pāvilam. Uz līdzenas vietas, kā uz burvi mājienu, tūlīt uz karstām pēdām, vai ne? Taču šķiet, ka daudz biežāk visa atzimšanas brīnuma atslēga ir nevis tādā atklāsmē, kā Pāvilam pie Damaskas vārtiem, bet tajā otrajā, Hanānijas pieskārienā. Citiem vārdiem, Dieva mīlestības pieskārienā no cilvēka uz cilvēku. Sniegt atklāsmes, darīt brīnumus, tas ir un paliek Dieva ziņā. Taču parādīt, kur ir tie ceļi, kas ved pretīm Dievam, kuri ļauj viņu sastapt, ļauj viņam, Dievam, darīt brīnumus, vai drīzāk ļauj cilvēkam būt gatavam brīnumam, ir ļoti lielā mērā atkarīgs no mums pašiem. Un kā teicu, iespējams, ka Pāvilam, toreiz Saulam,
Viena no būtiskām lietām, kas viņu noveda pie atklāsmes uz Damaskas ceļa, bija tas, ko viņš, vajājot draudzi, bija redzējis pie kristiešiem šo mīlestību, šo pieņemšanu. Un tās totālo nesaderību ar viņu pašu vadījušo likuma pildīšanu, bauslības ievērošanu, stingrību. Likuma spēku. Šī spēja sniegt mīlestību iespējams ir pats svarīgākais priekšnoteikums tam, lai patiešām varētu notikt arī brīnumam līdzīgas atklāsmes, brīnumam līdzīgas dvēseles stāvokļa maiņas. Tas ir ļoti lielā mērā atkarīgs no mums pašiem. Mūsu attiecībās tagad Dieva žēlastībā nodzīvojušiem līdz šai dienai. Tas nozīmē saņemot mīlestības pieskārienu. Atcerēties, ka tu esi tikai daļa no visas lielās Dieva mīlestības plūsmas. Tāpēc sniedz to tālāk. Kāds tepat līdzās, kurš visdrīzāk nežilbinošas pieredzes vai atklāsmes, bet ilgstošu sāpju dēļ ir kļuvis akls, vīlies, neticīgs un izmisis. Vairāk par visu, pat vairs neapzinoties, pat vairs neticot, gaida siltas rokas pieskārienu. Āmen.